Mūsu senču senči bija gudri ļaudis, lai kontrolētu laiku sadalīja gados, mēnešos, nedēļās un dienās. Un lai neapjuktu šajos skaitļu karuseļos, apzīmēja tos ar 12 zīmēm. Katru gadu pulksteni sit 12 reizes. Katru gadu 12 zvaigznes spoži mirds. Katru gadu 12 zīmes mūs vada, un karma tām visām spēlējas līdz. Viss sākās martā, kad pavasaris nāk, auns iesoļo braškā ģenerālis karavanā. Uzreiz pēc viņa nāk vērs mutuļus pūstams, jo negantajiem viņiem joko tik. Tiek atzina vēzi, kurš sarkans no dusmām. Jāņu naktī atnes karstu vasaru lau, vai šis ņem vass īsti neiet pie dušas. Tā laiski guļ saulē un gaiņā odus. Blakus sēž jaunava, kautrīga un bikla. Viņai nav skaidra šī politika. Katru gadu pulksteni sit 12 reizes. Katru gadu 12 zvaigznes spoži mirdz. Katru gadu 12 zīmes mūs vada, un karma tām visām spēlējas līdz. Uz galda stāv vienmuļi svari un gaida, kad jaunava sadalīs gada laikus mēnešos. Skorpions gatavodamies ziemas salam, ieroka savā alā. Strelnieks kā jau mednieks būdams aizen mežā, Jāni jaunā gadā. Ūdens īsa skaidru galvu, audzē zivis nāram par prieku. Tad atkal nāk kauns un sāk visu no jauna. Katru dienu pulksteni sit 12 reizes. Katru gadu 12 zvaigznes spoži mirdz. Katru gadu 12 zīmes mūs vada, un karma tām visām spēlējas līdz. 12 zīmes, kas spoži mirdz, tā sadala laiku mēnešos pa 3. Pavasarī atnāk karevīgais zauns ar vērsi un ašajiem dedvīņiem. Vasaru ielīgo drosmīgais vējs ar laisko lauvu un skaisto jaunavu rudenī raž. Gatavo izturīgie svari ar īdzīgu skorpionu un strēlnieku. Ziemas saule griež zaļoni, ieskanīna jautrais mežās ar gudro ūdens vīru un miermīlīgajam zivīm. 12 zīmes, katru gadu mums spoži mirdz.